Šodien Rēzeknē policijas mašīnu sirēnu skaņas nebeidz skanēt. Pilsētā oficiālā vizītē ieradās ministru prezidents Valdis Dambrovskis un lielo pilsētu domju priekšsēdētāji. Pirms kopīgās tikšanās premjeris iepazinās ar Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas uzņēmumiem, savukārt pilsētu mēri ar jaunajiem pilsētas būvniecības objektiem. Latvijas lielo pilsētu mēru un Dombrovska tikšanās laikā aizslēgtām durvīm bija plānots runāt par 2012. Gada budžeta konsolidācijas pasākumiem un to ietekmi uz pašvaldību budžetiem, kā arī pašvaldību finanšu izlīdzināšanu un sociālās drošības politiku. Attiecībā uz konsolidācijas apjomu, tad aprīlī panāktā vienošanās reizdevējiem paredz provizorisku apjomu 150 līdz 180 miljonu latu. Jaunākajā tāda Latvijas Bankas analīze saka, ka tas ir 110 līdz 130 miljoni. Es domāju, šie cipari varbūt arī ir tuvāki īstenībā, jo gan makroekonomiskā situācija attīstās nedaudz labāk nekā bija prognozēts budžetā, gan arī budžets pildās ar nelielu pārpildu. Taču gaidāmais referendums var ieviest savas korekcijas. Ja rudenī notiks saimes vēlēšanas, tas var negatīvi ietekmēt gan nākamā gada budžeta izstrādi, gan ekonomikas attīstību. Noteikti, ja būs jaunie cilvēki, jaunie politiķi, kuri pieņems lēmumus par jaunu budžetu, un laikam nebūs tik daudz laika iepazīties ar to, un es domāju, ka tas arī ietekmēs mūsu pašvaldības visas vietām. Man gribētos ticēt, ka tas nenotiks, jo kaut kā pēdējā laikā arī cilvēki ir sevi tā uzvilkuši, kaut kas ir jādara lietas labā, nevar tos sprunguļus bāstējos ratos. Bet zināms mīnus būs un šaubos būs. Es domāju, ka tā ekonomika varētu arī šo peripētoju dēļ tik strauju nepieaugt, kā esmu statistika tagad rāda, un tas būs, protams, zaudējums budžetam. Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs izsakās skarbi. Viņš norāda, ka līdzšinējās valdības un saimas ar savu rīcību no Latvijas ir uztaisījušas tuksnesi ar dažām oāzēm. Latvijas attīstība ir notikusi nevienlīdzīgi un šobrīd jau ir grūti ko mainīt. Šīs nepārdomātās politikas rezultātā vairs cilvēku nav. Cilvēki ir aizplūduši no teritorijām, sevišķi no lauku teritorijām. Un tagad tur var likt miljonus iekšā, miljardus var likt iekšā, var likt rūpnīcas ar augstām tehnoloģijām, nebūs jau kas strādā. Tātad šī nepārdomātā politika ir veidojusi šīs oāzes. Es, protams, šādam redzējumam īsti nevar piekrist, bet tas, kur ir zināma taisnība, arī tas, ko mēs pašreiz Latvijā īstenojam, skaidrs, ka mēs nevaram panākt vienmērīgi, pilnīgi visas Latvijas teritorijas attīstību. Rezultātā mēs esam gājuši uz šo policentriskās attīstības modeļiem ar 17 attīstības centriem visā Latvijā. Kā arī lielo pilsētu vadītāji izteica bažas, ka siltumenerģijas parādu dēļ var tikt traucēta nākamā apkures sezona. Piemēram, Rēzeknes pilsētā apkures parādu tuvojas jau 2 miljoniem latu. Valdis Dambrovskis atzina, ka Finanšu ministrijā tiekot gatavota programma, kādā veidā siltumapgādes uzņēmumiem no valsts kases nodrošināt aizņēmumus ar zemākām procenta likmēm, lai rudenī varētu uzsākt siltuma ražošanu. Taču Rēzeknes mērs atzina, ka svarīgi saglabāt arī valsts piešķirtos dzīvokļu pabalstus. Vēlams, lai tomēr tas sociālais pabalsts, kā dzīvokļu pabalsts, būtu saglabāts vai pat valdības piefinansēšana šim pabalstam būtu palielināta, ja, jo tas ir galvenais pabalsts, uz kuru turas ne tikai Rēzeknes pilsētas iedzīvotāji vai citu pilsētu iedzīvotāji, bet arī siltuma piegādes uzņēmumi. Tad jau pēc vēlēšanām skaidrāk būs zināms. Pavadot Valdi Dambrovski noteica Rēzeknes mērs, norādot, ka šī vasara būs karsta neviens sinoptiķu prognozēs, bet arī varas gaitiņos.